droši vien labs saimes kandidāts ir tāds, kurš ir pieņemams kādām sabiedrības grupām, kas viņu atbalsta, un arī kurš ir pats gatavs nu, par kādām idejām vai vērtībām pastāvēt. Nu, es domāju, ka saimes kandidātam tomēr būtu jābūt kādā jomā, vismaz vienā, ja ne speciālisti, tad vismaz to, kas pārzina šo jomu. Otkārt viņam no tomēr vajadzētu arī mēģināt savu viedokli vai pārliecību aizstāvēt dažādā veidā un pamatot. Un domāju, ka viņam būtu arī vajadzīgi zināma tāda komunikācijas spēja, arī spēja ieklausīties, uzklausīt viedokļus un būt arī ar zināmu pastāvību, neatkarību par to, ko viņš ir gatavs darīt vai pieņemt kāds lēmumus. Kandidātam noteikti ir jābūt profesionālām zināšanām, nu, ne tikai teorētiski, kas ir praksē strādājis, kas ir vadījis uzņēmumus, kas ir pozitīvi vadījis. Tad arī var reāli spriest par likumdošanas jautājumiem, kādas likumas pieņem un kā tas ietekmēs uzņēmējiem darbību. Nu, juristi, tas ir tā ir cita sfēra, bet es runāju vairāk uzņēmējiem, kas taisīts ar tieši saimniecisko pusi, es pats arī nāku. Nelocīties un nebaidīties no preses kritikas. Nē. Tā ir ļoti būtiski, jo ļoti daudz no to salūst. Jūs partijā cilvēki spēj būt tādas? Es domāju, ka mūsu partija ir viena no tām, kas viscietāk turās pie to, ko norunā. Un izpilda. Patīkam, nepatīkam, bet izpilda. Nu, to reputācija ir tā. Iepriekš tu varbūt esi ļoti populārs un bijis labs, jā, un tev tikpat tā te pāris nedēļas laikā, lai novietu ar melējiem un apmelojumiem, un tu esi pilnīgi pretējis parādīt presē. To es vēl labi zinu pēc sevi. Es domāju, ka reputācija jau vienmēr ir nozīmē, ne, nu, tikai tā vērojot sabiedrībai, īpašu masas līdzekļus, es domāju, tā reputācija bieži vien ir veidota, kur īsti varbūt neatbilst tai būtībai, bet to kādu nezinu. Es